Sveiki, tūlīt sāksies vakara svētbrīdis. Prieks pa visiem, kas ir pievienojušies un pievienojas šai tiešraidē. Labvakar, mīļie radio klausītāji, prieks būt šeit kopā ar jums vakara svētbrīdī, arī ar visiem, kas skatās mani. Iesāksim šo vakara svētbrīdi ar īsu lūkšanu. Mīļais debes Tēvs, mēs pasakamies par katru lietu, kas notiek mūsu dzīvē, mēs pasakamies par to, ka tu esi pilns ar žēlastību, ka tu esi labs tēvs, ka tu esi mīlošs tēvs, ka tu mūs svētī, ka tu palīdz, ka mūs apsargā no jebkura vīrusa, tu mūs sargā no jebkurām sērgām. Un kā 91. psalmā ir rakstīts, pat ja tās ložņā apkārt un tūkstoši krīt pa kreiso un pa labo roku, tad tevi tas neskars. Un mēs pieņem šo apsolījumu, kas rakstīts 91. psalmā, un pasakamies tēvs tev par to, ka tu mūs sargā, tu esi ar mums un tev ir labs prāts uz mums. Jēzus vārdā. Amen. Iesākšu šo svētbrīdi ar rakstvietu, bet pirms rakstvietas šīs svētbrīžu pārdomas es nosaucu tā – dzīvība un pārpilnība. Un šie vārdi – dzīvība un pārpilnība, es domāju, tas raksturo, ko teica Jēzus, kāds ir Jēzus. Jēzus ir nācis mums atnest dzīvību un pārpilnību. Un es ticu, ka mums nevajag samazināt tos standartus, ko Jēzus, ko Dievs vēlas mums dot. Gan dzīvību, gan pārpilnību. Un tas nav tā, ka es to pats izdomāju, ka Dievs tev grib dot šobrīd gan dzīvību, gan pārpilnību visās lietās. Es ticu, ka tas ir Dieva vārds, tas ir Dieva vēlējums, kā Dieva tēva vēlme katram savam bērnam dot dzīvību, dzīvi, tātad veselību, lai nekādi vīrusi mums nevarētu uzbrukt, lai nekas nevarētu mums notikties un dot pārpilnību visās lietās. Es ticu, ka Dievs ir pārpilnības, Dievs un Dievam piedara visa mante, gan debesīs, gan uz zemes, tas viss piedara viņam, un viņš ir mūsu tēvs, un mēs esam viņa bērni, un viņš vēlas dāvāt šīs lietas, gan man, gan tev, mīļais draugs. Un tāpēc es arī šo vārdu gribu apstiprināt ar Jāņa evaņģēlija 10. Nodaļu un 10. 11. Pantu. Un tur ir teikts tā, zaglis nāk vienīgi, lai zaktu, nokautu un nomaitātu. Es esmu nācis, lai tiem būtu dzīvība un pārpilnība. Es esmu labais gans atdod savu dzīvību par savām avīm. Tātad runājot no sākuma par velnu, ka velns ir nācis, lai zaktu, nokautu, nomaitātu. Zaglis nāk vienīgi, lai zaktu, nokautu, nomaitātu. Tātad, ja kaut kas mūsu dzīvē notiek, ka mūs apzog, vai kāds tiek nomaitāts vai nokauts mūsu apkārt, tad mēs varam zināt, ka tas nav Dievs, jo, kā mēs arī lasām Dievu vārdā, ka ja kāds vērsīs par tevi ierodas, ja kāds veidos par tevi ierodas, tad Dievs saka, tas nav no manis. Tas ir, un šis ierocis tev neuzvarēs, tāpēc, ka es esmu ar tevi. Zaglis nāk, jā, lai veidotu ieročus un pat uzbruktu, lai zaktu, viņš nācis, lai zaktu nokautu nomētātu. Bet tas nav Dievs. Un Jēzus atbild, es esmu nācis, lai tiem būtu dzīvība un pārpilnība. Tātad šeit mēs varam jau atšķirt šīs divas lietas, ka Dievs nāk, lai mums dotu dzīvību un dotu pārpilnību, dotu spēku, dotu mieru, dotu visās sfērās mūsu dzīvē pilnību, pārpilnību un spēku dzīvību, lai dzīvotu, lai būtu par svētību, lai būtu par spožumu uz šīs zemes. Un tāds ir Dievs. Dievs ir tēvs, un viņš arī pret mums izturās kā pret bērniem, un viņš mīl mūs un dāvā daudz labas dāvanas, ja mēs atveramies tam un pieņemam to un savās sirdīs pieņemam to, ka Dievs ir tēvs un ka mēs neesam vienkārši pamesti bāreņi vai atstāti bērni, mēs esam mīļā Dieva bērni. Bet daudzi vaino Dievu
dažādās nelaimēs, ne tikai savās personīgās dzīvēs, bet arī kā notiek dabas katastrofas, terorismas, slimības, dažādi vīrusi. Un, ja arī citi pat nevaino, tad lieto frāzi Dievs to ir pieļāvis, lai pamācītu vai pārmācītu, parādītu savu žēlastību caur saviem mistiskajiem, nezināmajiem ceļiem. Taču, man liekas, tas ir neloģiski. Ja es esmu tēvs, tad es savam bērnam diez vai uzsūtītu kādu slimību, kādu sērgu, kādu vīrusu, lai viņš kaut ko saprastu labāk. Un kā mēs pirms tam lasījām, Jēzus teica, es esmu nācis, lai jums būtu dzīvi un pārpilnība. Jēzus nesaka, es esmu nācis, lai jums atnestu sērgas un kaut ko jums pārmācītu. Jā, Dievs saka, es savus bērnus pārmācu, bet es nedomāju, ka tas ir tā, ka viņš uzsūta kādas slimības. Vēlns ir nācis, lai mūsu dzīves maitātu, lai viņš uzsūta slimības, viņš zog, viņš rada krīzes un līdz ar to mūsu dzīvēs var ienākt dažāda nesvērtība. Es ticu, ka Dievs tāds nav, jo viņš ir mūsu tēvs un viņš ir par mums, viņš nav pret mums, viņš ir par saviem bērniem, viņš grib dāvāt saviem bērniem labas lietas. Bet vēlns, jā, uz šīs zemes ir vēlns, uz šīs zemes arī ir mūsu brīvā griba, kur mēs izvēlamies bieži vien darīt nepareizas lietas un līdz ar to arī noteikt dažādas lietas, ko mēs, kā saka, nevēlamies un ir dažādas sekas, bet te pašā laikā Dievs ir tik mīlošs, ka viņš saka, ja tu mīli mani, es pat visas šīs lietas vērsīšu tev par labu. Es visās lietās tev visas lietas strādās tev par labu, kā ir rakstīts Dievu vārdā. Un arī es vēlos izlasīt vēl vienu rakstvietu. Tā ir 1. Jāņa vēstule, 4. nodaļa, 18. pāns. Baiļu nav mīlestībā, bet pilnīga mīlestība aizdzen bailes. Jo bailēm ir mokas, kas baiļojas no sasniedzis pilnību mīlestībā. Es domāju, šobrīd arī daudz cilvēki dzīvo iespējams kaut kādās bailēs, kaut kādā varbūt panikā, uztraukumos, stresā, bet Dieva vārds rāda, ka kas baiļojas, nav sasniedzis pilnību mīlestībā. Bailēm ir mokas. Dievs nav mums sūtījis baiļu garu, Dievs sūtījis mieru un mīlestības garu. Un Dievs mums iedrošina iet mīlestībā. Bet bieži vien šo rakstvietu lasot, arī es agrāk daudz domāju, ka man ir jāiemācās kaut kā tā kā vairāk mīlēt Dievu, lai mani nebūtu bailes. Un kad es lasot šo rakstvietu, kas nav sasniedzis pilnību mīlestībā, tas arī baiļojas. Es tā skatījos uz sevi. Ja es baidos, tātad es iespējams vēl neesmu sasniedzis kaut kādu tādu mīlestību, lai es nebaidītos. Bet šeit ir rakstīts, ka pilnīga mīlestība aizdzen bailes. Un tad es vienkārši padomāsim, kas ir spējīgs pilnīgi mīlēt? Vai kāds no mums cilvēkiem vispār uz šīs zemes, vai mēs spējam pilnīgi mīlēt? Ja rakstīts pilnīgi, nevis tāda pa pusē pilnīga mīlestība, bet tikai pilnīga mīlestība aizdzen bailes. Baiļu nav mīlestībā, bet pilnīgā mīlestība, un galvenais rakstīts, pilnīgā mīlestība aizdzen bailes. Tā kā tā mīlestība, kas ir pilnīgā. Un te ir tāda atklāsme, ko es ieraudzīju, ka vienīgam, kam var būt pilnīgā mīlestība, tas ir Dievs. Tas ir mūsu kungs, mūsu Jēzus Kristus, mūsu tēvs, kam ir pilnīgā mīlestība. Un ja es skatos šādā veidā šo rakstvietu, tad es saprotu, ka īstenībā Dieva mīlestība aizdzen bailes. Nevis tas, cik es esmu spējīgs mīlēt, jo bieži vien, lai kā es centos, es esmu vēl cilvēks šeit uz zemes, un man varbūt nesanāk tā mīlēt, lai man būtu pilnīgā mīlestība. Bet es zinu, ka Dievam ir pilnīgā mīlestība. Un tāpēc es redzu šo rakstvietu tā, ka lai no manis aizietu bailes, lai bailes aizietu prom no manas dzīves, man ir jāprot pieņemt pilnīgo mīlestību. Pieņemt šo mīlestību, kas aizdzen bailes. Jo es pats producēt pilnīgu mīlestību pats no sevis neesmu spējīgs, es tā saprotu, jo pilnīga mīlestība, tas ir kaut kas perfekts, perfekta mīlestība. Es šādu mīlestību, man liekas, cilvēkos nekad neesmu redzējis, pats, man liekas, nekad neesmu, es cenšos mīlēt, es mācos mīlēt, mēs visi esam procesā. Bet Dievs mīl ar pilnīgu mīlestību.
Un šeit ir rakstīts, jā, ka pilnīga mīlestība aizdzen bailes. Tātad es saprotu, ka man ir jāpieņem Dieva pilnīgā mīlestība, ka viņš mani mīl un jāielēž manī. Un tajā brīdī, kad es saprotu, ka Dievs mani mīl pilnīgi, tajā brīdī visas bailes, kas manī ir, viņas tiešām aiziet. Jo ja es noticu tam, ka Dievs mani mīl un ka Dievs ir par mani, ka Dievs mani mīl pilnīgi, viņš atdeva savu dēlu, tāpēc, ka viņš mīlēja mani un tevi, tad es saprotu, ka es varu nebaidīties, ja viņš jau visu izdarīs, viņš arī izdarīs visu pārējo, viņš mani pasargās, viņš parūpēsies par mani, kā viņš rakstīja savā vārdā, dzenaties pēc manas valstības un pārējās lietas es jums piemetīšu, un es varu paļauties to, ka viņš mani mīla pilnīgu mīlestību, un šajā paļāvībā, ka es esmu mīlēts, es saprotu, ka mani var atraisīties šī drosme, un visas bailes var aiziet vienkārši projām, un ka mēs sāksim pieņemt ticībā, šo mīlestību. Jo kā mēs varam pieņemt šo mīlestību? Mēs viņu varam pieņemt vienīgi ticībā. Mēs ticībā pieņemam, ka Dievs mani mīl, ka viņš nomira par maniem grēkiem, jo tik ļoti mīlēja mani, jo tik ļoti mīlēja pasauli, jo tik ļoti mīlēja mūsu cilvēkus. Viņš nomira un izpirka mūsu grēkus un kā saka, sagrāva šo sienu, šo mūri, kas bija starp mani un starp Dievu un uzvarēja tums, uzvarēja elli, uzvarēja grēku. Un šobrīd vairs nekas nešķir mani no viņa mīlestības. Un tāpēc es varu pieņemt šo pilnīgo mīlestību, es pilnībā aizdenu bailes. Aizdenu kādas bailes manā dzīvē, no kādiem vīrusiem, no finansiālām krīzēm, kas arī iespējams šobrīd pēc šāda vīrusa visi prognozē, ka būs finansiāla krīze un cilvēkiem jau tagad zaudē darbus un nezin, kā būs, kā izdzīvot, kā būs nopelnīt naudu, lai varētu paēst. Bet tā visā, ja mēs ticam, ka Dievs mūs mīl pilnīgi un šī mīlestība, kas ienāk mūsos, viņa aizdzen bailes, mēs varam paļauties, ka Dievs parūpēsies par šīm lietām. Un mēs varam spīdēt šobrīd arī kā kristieši, kā ticīgie, mēs varam spīdēt un cilvēkiem, kas varbūt ir izmisumā, panikā, mēs varam sludināt Dieva mīlestību, sludināt to, ka Dievs rūpējās un ka Dievs nav tas, kas uzsūta sērgas, slimības un visādus vīrusus, ka tas ir velns un ka Dievs ir nācis Jēzus. Es neredzu nevienā vietā, kur Jēzus esot uz zemes sūtīja kādu slimības. Viņš nāca dziedinā. Es redzu jaunajā derībā Jēzus staigā par šo zemi. Viņš darīja, ko viņš darīja? Viņš dziedināja. Viņš vienkārši dziedināja, atbrīvoja, palīdzēja visiem cilvēkiem, kas pie viņa vērsās. Viņš nenāca, lai nestu sērgas. Viņš saka, es neesmu nācis, lai nestu tiesu vai kādu tiesātu, vai kādu, es nezinu, uzsūtīt kādu slimību, lai kāds spētu kaut ko saprast vairāk vai iemācīties. Nē, es esmu nācis dziedināt, es nācis palīdzēt, es nācis atbrīvot, es esmu nācis izlaist cietumniekus ārā no saviem cietumiem. Es esmu nācis būt par jūsu atbrīvotāju, par jūsu mesiju. Un protams, bet tajā pašā laikā mēs redzam daudz smagas un sliktas lietas, kas notiek pasaulē. Gan krīzes, gan slimības, gan jā, mēris un koronavīrus un dažādi vīrusi, bet es ticu, ka Dievs jebkuru šo situāciju var vērst par labu, arī šo situāciju, kad pasaulē varbūt ir krīze, pasaulē ir smaga situācija, ir šis laiks, kad cilvēki ir panikā un iespējams, ka finansiāla krīze vēl tikai pieaugs un būs visādi dažādas smagas situācijas, bet es ticu, tiem, kas mīl Dievu, visas lietas nāk par labu, un arī šī lieta, arī šī situācija, arī šīs dzīves posmas, arī šī sezona, viņi var nākt par labu. Es ticu, ka daudz cilvēku var caur šo laiku pirmkārt iepazīt Dievu, tāpēc, ka viņi saprot, cik viņi ir vāji, ka kaut kāds mazs vīrus, viņš spēja izdarīt tik daudz ļaunuma pasaulē, tik daudz cilvēkus var vienkārši nogalināt, un cik mēs esam paši par sevi vāji, ka mums ir vajadzīgs Dievs, ka mums ir vajadzīgs glābējs, ka mums ir vajadzīgs pestītājs, un tādā veidā es ticu, ka daudz cilvēku meklē palīdzību pie Dieva, un arī es cik man cilvēki stāsta evaņģēlisti apkārt, ka cilvēki ir atvērti, šobrīd atvērti dzirdēt evaņģēliju, tāpēc es iedrošinu ikvienu, kas klausās, droši sludināt un stāstīt cilvēkiem par to,
ka ir zāles pret šo vīrusu, un tas ir Jēzus Kristus, tas ir glābējs, tas ir mūsu kungs un pestītājs, kas joprojām dziedina, kas palīdz, kas aizsargā, un ka viņš nav tas, kas sūta kaut kādas, ka viņš ir tas, kas sūta, jā, slimības, viņš ir tas, kas dziedina, velns ir tas, kas nācis zakt, nolaupīt un maitāt. Dievs ir nācis, lai mums būtu dzīvība, dziedināšana un pārpilnība. Dievs ir nācis, lai mums palīdzētu. Velns ir nācis, lai mums zaktu, tāpēc mums ļoti labi jāapzinās, ka tas nav Dievs, kas sūta kaut kādu šādas slimības. Dievs var lietot katru situāciju savā labā, un Dievs tā arī dara. Viņš jebko, ko velns dara, viņš lieto saviem bērniem par labu, visiem par labu. Tiem, kas viņu mīl, visa lietas nāk par labu. Arī šī situācija, Dievs viņu lieto arī lai visiem mums nāk par labu. Jā, kā jūs teicu, zaglis nāk vienīgi, lai zaktu nokaut nomaitāt, tas ir velns, Dievs nāk, lai mums būtu dzīvība un pārpilnība, kā arī šīs tēmas nosaukums ir dzīvība un pārpilnība. Un tā kā tas ir diezgan vienkārši, viss, kas ir slikts, tas nāk no sliktā, tas nāk no velna, un viss, kas ir labs, nāk no labā, tas nāk no Dieva. Jēzus ir nācis, lai mums būtu dzīvība, ienaidnieks meklē mūs iznīcināt. Jēzus nācis, lai iznīcināt velna darbus, un mums nav tiesība domāt arī pretēji. Mums ir jāpārskata savu domāšanu, jo Dieva patiesā daba atklājas tieši caur Jēzu Kristu. Es ticu, ka Jēzus Kristus ir tiešais Dieva tēva atspulgs. Jēzus teica, es neko nedaru. Ko es neredzu, ko tēvs dara. Ja jūs esat redzējuši mani, jūs esat redzējuši tēvu. Tik daudz, kur Jēzus Kristus parāda to, ka viņš pilnībā reprezentē tēvu, ka viņš pilnībā parāda tēvu. Un tāpēc es ticu, ka no visiem, teiksim, Bībelē aprakstītiem cilvēkiem Jēzus Kristus visprecīzāk attēlo tēvu. Un tāpēc, ja lai ko mēs skatītos, lai ko mēs lasītu un ko mēs pētītu, tad es ticu, ka mums jāpētīs vairāk ir Jēzus Kristus. Jāstās, ko darīja Jēzus Kristus? Un kāds bija Jēzus Kristus? Viņš nāca dziedināja, viņš nenomētāja ar akmeņiem grēciniekus, viņš pacēla viņus, viņš deva žēlastību, viņš deva mieru. Jā, un tur, kur bija reliģiski kaut kāda darbība, kur bija kaut kas, kā sakam, templī, kur vajadzēja būt lūkšanas un pielūksme, kur bija vienkārši pārvērtuši cilvēki par tādu tā kā biznesa, kā saka, darbības veidu. Šajās vietās tur Jēzus, jā, bija radikāls, viņš arī apgāza galdus un apgāza mijējušos maisus un sataisīja pat pātagu. Bet pret tiem, kas nāca viņam prasīt kaut ko, lūk no viņa kādu palīdzību, viņš vienmēr palīdzēja, viņš nevienu nenotiesāja. Tur, kur visi gribēja nomētāt netikli, kur, ja es teica, kurš ir bez vainas, lai pirmais met akmenu. Un vienīgais, kas bija bez vainas, bija viņš. Un viņš varēja mest, bet viņš nemet, un viņš pacēla. Tāpēc mums jāierauga visa, kā saka, mūsu dzīve, mūsu domāšana caur Jēzus Kristus gaismu. Kāds bija Jēzus? Un es ticu, tāds ir Dievs, jo viņš pats saka, ja jūs esat redzējuši mani, jūs esat redzējuši tēvu. Un tāpēc tik ļoti būtiski ir saprast, ka mēs dzīvojam jaunajā derībā, ka Dievs grib glābt, ka mēs dzīvojam labās vēsts un prieka vēsts laikā, glābšanas laikā, vēl ir glābšanas laiks, un mums ir iespēja sludināt šo labo vēsti. Jēzus Kristus evaņģēlija, ka Jēzus Kristus ir glābējs, ka viņš ir dziedinātājs, viņš ir palīgs, ka viņš nāk un izmaina cilvēku dzīves no narkomāna līdz mācītājiem, sludinātājiem, no pilnīgi neveiksmnieka par pilnīgu veiksminieku. Tāds ir Jēzus Kristus. Velns dara visu otrādi. Jēzus Kristus nāk un palīdz, un palīdz, un palīdz, un viņš grib palīdzēt vairāk un vairāk, un viņš grib iesaistīt arī mūs šajā kalpošanā, šajā darbā. Tāpēc, mīļie, atceramies, ka mēs dzīvojam šajā jaunās derības laikā, mēs dzīvojam tajā laikā, kad Jēzus Kristus ir glābējis un ir kungu kungs, un viņš joprojām vēlas glābt, joprojām vēlas dziedināt, joprojām vēlas nest mieru, un viņš ir nācis, kā jau es teicu, nest dzīvību un pārpilnību. Jāņa 10:10. Zaglis nāk vienīgi, lai zaktu, nokautu, nomaitātu. Es esmu nācis, lai tiem būtu dzīvība un pārpilnība. Atcerēsimies, kāpēc Jēzus nāca, kāpēc nāca Dievs, lai mums būtu dzīvība un pārpilnība. Dievs nav nācis nest sērgas, Dievs nav nācis nest vīrusus, to dara velns. Jēzus nes dzīvību, Jēzus nes pārpilnību. Jēzus vārdā, mīļie, ar šiem vārdiem es arī vēlos noslēgt savu īso
svētapceri un vēlu jums jauku vakaru, bet mēs turpinām.